esam studija karata no Rīgas. Studija darbojās vairāk par desmit gadiem, un mēs esam ļoti lieli indiešu dejas kultūras fani. Un gribam dalīties, tāpēc esam atbraukuši pie jums, padalīties ar to, cik tā ir interesanta, skaista, daudzpusīga dejas māksla. Jo dejas valoda jau ir universāla. Nav svarīgi, kādā valodā ir tapusi kaut kāds deju stils. Jo deja vienmēr runā par cilvēku, par cilvēku attiecībām ar dabu, ar dievu, par savstarpējām attiecībām. Un pirmais priekšnesums būs veltīts tādai interesantai Indijas ļoti populārai dievībai, kuru sauc Ganeša. Un par Ganešu saka, ka viņam ir lielas ziloņa ausis, augstākas kastas zīme, tā kā sabiedrības slāņa. Un tas Ganešs dejo. Un kāpēc šī dievība ir tik ļoti populāra? Tāpēc, ka tā visus šķēršļus, kas ir cilvēku dzīvē, var paņemt un noņemt nost no cilvēka ceļa. Līdz ar to visi Ganešam paklanās.